Pirms 14 dienām iekšlietu ministrs kolēģei Anetei Bērtulei teica, ka viltu ziņu paudējiem, to starp pediatram Mednim, par bērnu slimnīcas ārstu publisku nomelnošanu ir jāatbild. Noārstē līdz nāvei, tad tur ir tā, ka droši vien, ka nu, ir par to jāatbild. Tā ir mana tāda pārliecība. Bet vai mēs to redzēsim arī darbos nu, vai policijas? Es nevaru apsolīt, ka mēs uzreiz realizēsim kriminālu procesu, bet pilnīgi noteikti šis ir viens no fenomeniem, ar kuru jācīnās un acīm redzot tikai ar pārliecināšanu un mēģina skaidrošanu nepietiek. Nu, tāpēc zināms, ka ne valsts policija, ne prokuratūra neredz pamatu kriminālu procesam. Izrādās, attiecīgais likuma pants pret naida runu sargā personu grupas pēc rases, dzimuma, etniskās piederības vai seksuālās orientācijas, ja pazīmēm, ko persona iegūst, neatkarīgi no paša. Tā prokurori pamato savu lēmumu. Krimināla likums neparedz aizsargāt tādu grupu kā ārsti un ārstniecības personas attiecībā uz naida runu un naida noziegumiem. Krimināltiesiskā izpratnē. Prokurors ieskatā ir citas iespējas, kā ārstam likt atbildēt par teikto. Ārstu ētikas komisija ir lūgusi izvērtēt jautājumu par sertifikācijas atņemšanu ja, konkrētajam ārstam dēļ ētikas pārkāpumiem, kas droši vien ir adekvātākais šajā brīdī, jo krimināla atbildība, diemžēl, par to nav paredzēta. Latvijas ārstu biedrības valde jau lēmusi, ka šo prokuratūras lēmumu pārsūdzēs. Mūsu sajūta ir tomēr, lasot šo atbildi, ka nu, tas ir drusku skatīts tādu nedaudz šauri, ja, ka tas ir tikai vērsts pret konkrēto dakteri, bet mēs saskatām drusku plašākus. Tas ir vairāk tomēr draudi pret visu pediatriju, pret lielu slimnīcu, nu, kas var ietekmēt cilvēku attieksmi un pasliktināt viņu veselības stāvokli. Arī bērnu slimnīcas pārstāve šodien Latvijas televīzijai apstiprina, ka slimnīcas juristi vērtē lēmumus un tos pārsūdzēs. Mēs uzskatām, ka Edgara Medņa izteikumi sociālajos tīklos ir nepatiesi un būtiski kaitē gan slimnīcas, gan mūsu darbinieku reputācijai. Mūsu galvenais mērķis ir aizstāvēt slimnīcas un tās darbinieku godu un reputāciju, kā arī novērst nepatiesas informācijas tālāku izplatīšanos. Savukārt, kā ārstam, Mednim izšķiroši būs novembra sākums. Beidzot zināms, ka Latvijas ārstu biedrības ētikas komisija rosina Mednim atņemt pediatra sertifikātu. Sertifikācijas padome sanāks uz savu sēdi 5. novembrī un tad lem šo jautājumu. Jautājums ir ļoti nopietns. Ja kādā etapā nu, ārstu biedrība tieksim, kļūdās, tad cilvēkam faktiski tiek atņemti visi iztikas līdzekļi. Atgādināšu, ka laikā, kad bērnu slimnīcas ārsti cīnījās par ar difterijas slima puisīša dzīvību, viņa ģimene un pediatrs Mednis ārstu darbu apšaubīja. Pēc zēna nāves sekoja arī paziņojums, ka viņš noārstēts līdz nāvei. Bērnu slimnīcas vadība paziņoja, ka aizstāvēs savus ārstus un slimnīcas labo slavu, neļaujot sociālajos tīklos paust dezinformāciju un melus. Pats Mednis jau paudis, ka intervijas sniegs tikai tiešraidē. Aikins Ivans Milovs, Latvijas televīzija.